Liepāja 2027. Gadā kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu, tādēļ īpaši aktuāls ir jautājums par dažādu pakalpojumu pieejamību arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Pilsētā ir vairākas kultūra vietas, kurās cilvēkiem ar kustību traucējumiem ir grūti iekļūt. Pašvaldība gan esot apņēmības pilna ar laiku šīs nepilnības novērst, tomēr nevar solīt, ka tas tiks izdarīts jau nākamo 4 gadu laikā, līdz brīdim, kad Liepāja varētu apmeklēt lielākais kultūras turistu skaits tās vēsturē. Un vairāk ziņo ar Gots Pakalns no TV Kurzeme. 2027. Gadā, kad Liepāja kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu, notiks simtiem dažādu pasākumu. Lai tos varētu apmeklēt arī cilvēki ar īpašām vajadzībām, projekta komanda sākusi apzināt reālo situāciju. Ņemot vērā to, ka mums ir jāstrādā ar dažādiem pasākumiem, mēs arī vēlamies rast iespēju pašiem apgūt, iemācīties, kādā veidā mēs varam palīdzēt dažādiem sabiedrības locekļiem, arī cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, iejusties bariņā, pasākumā, apmeklēt, līdzdarboties. Lai arī Liepājā tiek domāts par vides pieejamību, tomēr ar to ir par maz. Pilnīgi visās iestādēs ir problēmas neredzīgiem vairedzīgiem cilvēkiem. Vides pieejamības tad aspekts nav tikai ārējā un iekšējā vide, bet skatāmies plašāk universālā dizaina griezumā tā ir vides pieejamība, pakalpojumu pieejamība, informācijas pieejamība un produktu pieejamība visiem cilvēkiem. Mūsdienās celtajās kultūrvietās problēmu ar iekļūšanu nav, turpretim iespēja iekļūt vēsturiskajā Liepājas teātra ēkā invalīdiem riteņkrēslā tika nodrošināta tikai salīdzinoši nesen. Mums ir aparāts, kas kāpj pa trepēm augšā. Apmeklētājiem tas nevisai ir ērts, tādēļ, ka tur ir tāds tas slīpums, nav visai komfortabls, tas nav. Tas ir apmēram tādā guļas stāvoklī, kad viņš pa trepēm kāpj augšā. Visvairāk mēs izmantojam pavisam vienkārši. Atnāk divi puiši stipri, katrs savā pusē paņem šo te riteņkrēslu un ātri uznes pa trepēm augšā. Liepājas muzeja centrālajā ēkā joprojām iespējams iekļūt, tikai uzkāpjot pa vairākiem pakāpieniem un atverot smagas ieejas durvis. Bijis ir ieceri izbūvēt liftu, lai varētu šo ēku padarītu pieejamu arī cilvēkiem, kuriem ir kustību traucējumi, bet projekta laikā tika secināts, ka šādu liftu izbūvi varētu izmaksāt daudz dārgāk nekā tas ir projektā paredzēts, un līdz ar to lielās dārdzības dēļ Liepājas pašvaldība nolēma projektu neīstenot. Valsts kultūras galvaspilsētas projektu īstenošanai piešķirs līdz 10 miljoniem eiro. No tās gan nevarēs ņemt līdzekļus infrastruktūras iekārtošanai. Savukārt pašvaldība savā makā naudu šiem mērķiem uz 2027. Gadu atrast nesola. Protams, tas būtu nākotnes solījums, ka mēs to varam nodrošināt, bet šodien konkrēti es nevaru pateikt, vai tas būs nākošais gads, vai tas būs aiznākošais gads, vai tas būs 27. Vai 29. Gads. Kultūrvietu pieejamības nodrošināšana cilvēkiem ar invaliditāti Eiropas kultūras galvaspilsētai nav obligāta prasība. Šajā gadījumā viss atkarīgs tikai no konkrētās pašvaldības labās gribas. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.